Jā, rezultāts sērijā ir 3-1, bet kāds bija šīs spēles? Pirmā spēle noslēdzās 2-3 pamatlaikā, otrā 5-4 bullīšos, trešā spēle 3-2 bullīšos. Un iepriekšējo spēli 12. jūnijā vinēja House of Play 4-2 pamatlaikā. Tā kā tās visas spēles ir čempionu cienīgas. Jāzips Lukjānskis, numurs 31, House of Play vārtos. Un Wolfiem ierasts Kristians Markevits. Jāsaka, tiesneša līnija mums arī šodien ir jaudīga. House of Play ir apņēmības pilni, tas ir skaidrs. Viņiem atkāpties nav kur. Ātras dinamiskas hokejs, tas, ko mēs gaidām no fināliem. Kaunieks, patrons, House of Light komandai metēs kvārtiem. Nu, skatāmies, vai izdodas. Laba izspēle! Komandas apmainījušās pāris bīstamiem momentiem. Tagad jau iespēja, būs pirmais vairākums Wolf komandai. Vairāk. Laba izspēle, metēs kvārtiem, arī pat nav vārtos! Fantastiski! Lainieks! Lenieks arī atklāja šīs spēles rezultātu dāns un kongi Miks Lenieks 1-0 Wolfera vadībā. Markevits. Labi iespēja. Vēlreiz Lainieks, mētiens visu redz Lukjānskis, jā, jo šobrīd iniciatīva pilnīgi noteikti pārgājas Wolfiem. Vārti! Nu šeit gan mazliet kļūdās Lukjānskis. Un numurs 21 Kristaps Rubcovs. House of Light nonāk ļoti, ļoti nepatīkamā situācijā. Laba piespēle! Mētiens nav! Labi spēle, Jorens Grauc joprojām uz līnijas. Vēl vietmeļas! Ripa nav ir tagad! Nav vārtos! Kā? Kā Mauriņam neizdevās? Nu nav, kam atdot piespēle. Un tas ir arī viss hokeja komandu Wolf. E2V3 divīzijas čempioni 2022.